No februāra ir paaugstināta Jēkabpils novada pašvaldības dzīvokļu īres maksa. Tas nozīmē, ka jau martā īrnieki saņems lielākus rēķinus. Vietvarā skaidro, ka īres maksas paaugstināšana bija plānota jau iepriekš. Tas tika iekļauts 2022. Gadā pieņemtajos saistošajos noteikumos par īres maksas noteikšanu Jēkabpils novada pašvaldībai piederošās vai tās nomātās dzīvojamās telpās. Viņi paredz kārtību, ka ik pēc diviem gadiem īres maksa palielinās par 2% no kadastrālās vērtības. Līdz ar to katrai mājai sava kadastrālā vērtība un tad tiek noteikti procenti. Saistošajos noteikumos teikts, ka 2022. Gadā īres maksas procentu likme gadā no īpašuma kadastrālās vērtības bija 4%, no 2024. Gada 6%, savukārt no 2026. Gada tie būs 8%. Pašā sākumā mēs vienojāmies par to, lai nebūtu liels laiciens un šī īres maksa nelikta vienā gaisā, tā tika ieliks pārējais periods, cik pēc diviem gadiem, tāds 6 gadu laikā. Šī procedūra vairāk vai mazāk iespaidos pilsētas vairāk iedzīvotājus, jo laukos lielāko daļu mājas vēl nesasniedz minimālo noteikto cenu 11 vai 13 centi par kvadrātmetru. Īres maksa par vienu kvadrātmetru ir ļoti dažāda, sākot no 15 centiem, kas pārsvarā ir lauku teritorijās, beidzot ar 45 centiem, kas noteikti 10 daudzdzīvokļu mājām Jēkabpils pilsētā. Tabula, kurā norādīta īres maksa katrā mājā, pieejama portālā Jēkabpils laiks. Īrniekiem jāņem vērā, ka papildus noteiktajai īres maksai īrniekam jāveic obligātie maksājumi. Tie ir maksājumi par pārvaldīšanas pakalpojumu un par turpmākajos periodos veicamo dzīvojamās mājas remontu, atjaunošanu un pārbūvi, nekustamā īpašuma nodokļa maksājums un citi nodokļu maksājumi, zemes nomas maksa vai likumiskās lietošanas maksa, ja dzīvojamā telpa atrodas uz citam īpašniekam piederošas zemes, kā arī ar dzīvojamās telpas lietošanu saistīto pakalpojumu maksa, saskaņā ar pakalpojumu sniedzēja noteiktajiem tarifiem. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.